trīs raundi pa divām minūtēm boks. Šeit pirms kā brīdī pie manis pienāca jaunais cilvēks, 70 kg smags. Viņš teica, ka viņam esot stiprākais štopers Kurzemē, un viņš piedāvāja kādam no skatītājiem ap 70 kg iznākt pret viņu un uzboksēt. Ja kāds vēlas uzboksēt ar to jauno cilvēku, kas stāv tur uz tilti, lūdzu pienāciet pie manis. Mierīgi, Nauri, davai! Mierīgi, viens divi, parasti. Labi! Labi! Ir! Lai stūris tiek atskaitīts knockdowns, tādi noteikumi, ja sportis, kurš izdarīs knockdown pretiniekam, viņam jādodas uz knockdown atskaitīšanas brīdi uz neitrālo stūri, nevis uz savu stūri, kur ir sekundants, treners un tā tālāk. Tādi noteikumi. Rauns galā un arī cīņa ir galā, tāpēc, ka galvenais tiesnes saka, viss pietiek, un līdz ar to mums uzvarētājs tūlīt taps skaidrs. Ir, Nauris, Džems! Jāpiebilst, ka šādu suvenīrus kārtas bokseris saņems no Kandavas no Tomes. Nauri, foto! Tie, kas varbūt nav tik tuvu ringam, citēšu, ko teica Kristaps Zuds, lai iekāpt ringā arī vajag būt olām, un šeit apis ir parādījis drosmi iekāpuši ringā, bet uzvarētājs mums šoreiz ir viens. Un šajā cīņā ārteicis, ko nakautu uzvar Nauris Rikmanis! Jo! Aplausi uzvarētājiem! Davai. Kurš boksa mačs beidzas bez fotografēšanās? Laikam neviens. Tāpēc šis arī nav izņēmums. Tā ir tāda standarta procedūra, tradīcija, kur tiek ievērota visā pasaulē.